Re, viss ēters ir te! Valdību veidojošās partijas plāno rīt apspriest tieslietu ministra Jāņa Bordāna paziņojumu par to, ka ģenerālprokurors neatbilstot likumā izvirzītajai nevainojamās reputācijas prasībai, tāpēc jāvērtē atbilstība amatam. Pagaidām jauno konservatīvo līderi iecere nav atradusi dzirdīgas ausis citās partijās. Tieslietu ministrija premjeram iesniegusi informatīvo ziņojumu par Kalmējera darbības pārskatu, tam gan noteikts ierobežotas pieejamības status, tomēr de facto zināms, ka liela daļa no tajā minētajiem pārmetumiem ir saistīta ar Bordāna partijas biedru, Saeimas deputātu Jūri Jurašu un viņam celto apsūdzību. Vairāk Ivo Leitāna sižetā. Kāpēc Ērikam Kalmējeram būtu jāzaudē amats? Tieslietu ministrs Jānis Bordāns pamatojumu tam esot atradis valsts kontroles un Monival ziņojumos. Vai apstākļus, kur ir norādīti, vai pirmstiesas izmeklēšana policijā ir efektīva, kur ir norādīts, ka prokuratūra rīkojas neatklāti, ka prokuratūras darbs netiek pienācīgi organizēts un ir neefektīvs. Tas ir bijis 2017. Gadā un līdz 19. Gadam tajā nekas nav mainījies. Kā jūs domājat, vai mani vēl ziņojumi rakstīja, manis atrasti un piemeklēti izmeklētāji vai valsts kontrole? Nē, to rakstīja eksperti, kas atbrauca no ārzemēm. Un lielākā būtiskākās sadaļas, kas šajā ziņojumā attiecās uz pārkāpumiem izmeklēšanas, ir pārkāpumi tieši prokuratūras darbībā. Šos faktus tieslietu ministri esot apkopojusi informatīvajā ziņojumā, kuru Bordāns grib likt priekšā valdībai. Ministrs iecerējis, ka tas būtu jāskatās sēdes slēgtajā daļā. Iespējams, aicinot arī ģenerālprokuroru. Runājot par to atklātā sēdē, varētu izskanēt kādas sensitīvas detaļas par manuālu rekomendāciju ieviešanas gaitu. Bordāns arī uzsver, ka valdība nekādu lēmumu nepieņemtu, bet gan pieņemtu informāciju zināšanai, un pēc tam ziņojums tiktu publicēts. Ziņojuma gatavošanā piedalījies Bordāna politiskais birojs, kurā strādā arī kādreizējais knabu operatīvo izstrāžu nodaļas vadītāja Jura Juraša vietnieks Mārtiņš Lode un pats ministrs. Viņš gan apgalvo, ka pie dokumenta nav strādājis tagadējais Tieslietu ministrijas parlamentārais sekretārs Jurašs, kura apsūdzība krimināla procesā par valsts noslēpuma izpaušanu ir iekļauta starp pārmetumiem prokuratūrai. Taču pat ja Jurašs ziņojumu gatavotu, interešu konfliktu Bordāns tur nesaskatītu. Es domāju, ka Jurim Jurašam tieši varbūt ir tieši viņš ir tas cilvēks, kam ir vislielākās morāli ētiskās tiesības runāt un rakstīt par šiem jautājumiem. Tieši Juris Jurašs ir visilgāk stāvējis pretī korumpētajai oligarhātu sistēmai, kuru, diemžēl, vai nu apzināti vai neapzināti, ir ilgstoši aizsargājis, faktiski aizsargājis Ēriks Kalmējers. De facto rīcībā ir Tieslietu ministrijas informatīvā ziņojuma projekts, kurā Jurim Jurašam ir veltīta aptuveni trešā daļa. Tajā analizēti gan Jura Juraša krimināla lietas ietvaros pieņemtie prokuratūras lēmumi, gan Kalmējera publiskie izteikumi par lietu. Ziņojuma autori pauž aizdomas, ka Kalmējeram attiecībā pret Jurašu esot interešu konflikts. Viņš bez pierādījumiem esot pārliecināts, ka Jurašu vai viņa padotībā bijušie knabu operatīvie darbinieki nopludinājuši informāciju par ģenerālprokurora dalību būvuzņēmēja Gunta Rāvi organizētajās medībās kopā ar vairākiem politiķiem un uzņēmējiem 2011. Un 2012. Gadā. Ģenerālprokurors to sauc par vecas zupas sildīšanu, jo medijos tas jau sen bija aprakstīts. Un uzsver, ka viņš krimināla procesos nedod nekādus norādījumus, tāpēc no viņa puses interešu konflikta neesot. Tieslietu ministrijas rīcībā šobrīd gan tāds varētu būt saskatāms. Ņemot vērā, ka Juraša kungs ir gan tās pašas partijas biedrs, no kuras ir tieslietu ministrs, strādā tieslietu ministrijā, tad šāda punkta iekļaušana informatīvajā ziņojumā, nu tad tas ir jāvērtē, vai tas nav tieši politisks spiediens uz procesu virzītāju un ģenerālprokuroru, ka pie kā lūk redziet, kā būs, ja kāds nerīkosies tā, kā uzskata par vajadzīgu tieslietu ministrs. Savukārt par valsts kontroles un Monival secinājumiem Tieslietu ministrijas ziņojumā esot pieļautas būtiskas faktu kļūdas. Apgalvo Kalmējers, kurš sola tās detalizēti atspēkot, ja viņam tiks pieprasīts skaidrojums. Par Bordāna iniciatīvu ir diskutējusi Latvijas prokuroru biedrības valde. Tomēr šobrīd kādu oficiālu paziņojumu tā nav izplatījusi, jo viedokļi daloties.
Paustos personīgās domas gan piekrīt biedrības vadītājs Jānis Ilsteris, kurš pirms 4 gadiem bija pieteicies kandidēt uz ģenerāla prokurora amatu, jo vēlējies celt prokuratūras prestižu. Ja es būtu amatpersona, kura pārbauda, es tikai priecātos, kad veiktu šī te neatkarīga institūcija, kas veiktu pārbaudi, un tad visas puses nomierinātos. Bet, nu, celt kaut kādu baigo brēku, kad, nu, tiek aizskarts kaut kādas tur baigās intereses, nezinu. Šī lieta, protams, ir sensitīva, jo te saskarās gan tiesu vara, gan arī izpildu varu. Un tas ir tas jautājums, kas ir, nu, tāds, nav dienas kārtībā, ka mums katru dienu šīs te personas tiek, nu, tiek izteikta neusticība, bet ieņemot tādas amats ir jādomā, ka tā var būt. Ilsteris uzsver, ka lasot valsts kontroles atzinumus, arī viņam rodoties dažādi jautājumi par prokuratūras darba vadīšanu. Tomēr Bordāna motivāciju komentēt atturas, jo ministra argumentus nezinot. Lai gan abu augsto tieslietu sistēmu samatpersonu konflikts prokuroru ikdienas darbu tieši neietekmējot, atmosfēra nav laba, atzīst Ilsteris. Lai gan Bordāns gribēja dokumentu uz valdību virzīt jau šonedēļ, tas nenotika. Ļoti iespējams, ka ministru kabinets šo jautājumu neskatīs vispār. Katram mums varbūt savs viedoklis, kas mums patīk, kas mums nepatīk, kā vajadzētu lietām attīstīties vai ne, bet ir ļoti svarīgi, ka demokrātiskā valstī kā Latvija, kura ir smagi strādājusi, lai nodrošinātu tādu sistēmu, kādu mums ir, mums viņa nevajag nekādā veidā apdraudēt. Aptaujājot visu Saeimas frakciju pārstāvjus, gatavību parakstīt deputātu pieprasījumu uzsākt Kalmēra vērtēšanas procedūru de facto pagaidām nepoda gandrīz neviens. To, ka frakcija par to varētu lemt, atzina vien Bordāna partijas biedrs, Saeimas aizsardzības un iekšlietu komisijas vadītājs Juris Rancāns, kurš pats ar ziņojumu gan vēl nebija iepazinies. Jāatgādina, ka Kalmēra pilnvaru termiņš beidzas nākamā gada vasarā, tātad jebkurā gadījumā vēlākais nākamgad Saeimai būs jābalso par jaunu ģenerālu prokuroru. Tagad, kad Eiroparlamenta vēlēšanu drudzis būs norimis, būs labāk redzams, cik nopietni tieslietu ministrs uzstās uz Kalmēra atlaišanu un vai tā nebija viena sabiedrisko attiecību kampaņas sastāvdaļa.